Sportscenskom televīzija piedāvā tiešo translāciju no LV Floorball līgas starp Betsafe, Ulbroku un Rubeni. Šovakar pieteikumā Ulbrokai. Kārlis Jānis Petrovskis. Vārtu priekšā, izspēlīt stukšiem vārtiem un 1-0. Ņiks Čuguls gūs vārtus mainiekiem. Labs uzbrukums un Ulbroka turpina pierādīt, ka savā laukumā tā ir teju neuzvarama. Labi tālu piespēle. Saglabā bumbu Ulbroka, bet tur vārtu priekšā. Krišēļis Zebs cīnās, bet šķēls būs vārtus 2-0 9. Minūtē. Ulbroka dubulto pārsvaru. Kaut kādā ziņā arī likumsakarīgi, kā jau teicu, pārliecinoši viņi jūtās laukumā. Būtu vārti, tā viņam būtu 12. Precīzā piespēle šo zonu. Bet precīzi piespēle tagad Birķim. 3-0 kļūst rezultāts. Un savus vārtus gūst Kaspars Mīķelsons. Savus otros vārtus, viens šo zonu īpaši brīdis. Ronim pagaidām netika daudz darba. Pirmajās minūtēs vairāk darba ir viņa kolēģiem un arī bieži vien tas darbs saistās ar bumbiņas izvākšanu ārā no tīkuņa. Un tagad 4. Reizi viņam tas būs jādara, jo Kaspars Šķēls būs savus otros vārtus šajā mačā. Un 2-0, ja mēs skatāmies tieši šī floorballista sancensība pret Rubeni, bet tā jau rezultāts 4-0 uz tablo. Vislabākie spēki ir Stepans Malmanis. Pirš un arī Malmanis Malnieks. Aizsargs un viņš arī gūst pirmos vārts šajā spēlē savai komandai. 4-1. Tikš aktīvs viņš ir pirmajā periodā. Daudz mēs viņu redzam, metodu pa vārtiem izspēlējot moments, bet Šķēls ir vēl aktīvāks. Un neapturams ir Šķēls pirmajā periodā. Hetrik jau nepelnījās 19 minūtēs mums Ulbrokas sporta kompleksā. Labi izspēlēts uzbrukums. Pamatīgs pārliecinošs zaudējums ar 4-11. Izbraukumā Lielvārdē. Un 5-2. Pirmie vārti arī ir otrajā periodā. Samazina rezultātu starpību. Viesu un vai tad tiešām atkal Malnieks? Vārta autors. Principā ar divām piespēlēm. Un jā, Malnieks. Maltisons pa bortiem pagaidām saspēlējis. Un kļūdās. Šķēls vārta priekšā. Pokers 6-2. Jā, nu tieši centos pierunāt, lai nepieļauj tās kļūdas muļķīgas un te saspēlējoties savā starpā nepiedodamu kļūdu. Izdarīja Ulbrokas spēlētājs pieļauj uzbrukumu. Metien, jo laiks skrien. Mirkš. Aiz vārtiem Mirkš. Meklē Malnieku, lai atrod Jākapsonu. Jākapsons un 6-3. Renārs Jākapsons. 18-gadīgais floorbolists gūst savus otros vārdus šo sezonu. Otros vārdus vairākumā šovakar gūst Rubeni. Un Mirkš lieliski nospēlēja Ričardam Sanucietim, bet tagad vēl ir spēlē, vēl atrodas spēlē Rubeni. Un tagad varēja vēl vairāk atgriezties spēlē Ingars Matisons vārtu priekšā. Mainieki Zēmels. Viņš no jauniešiem. Un ievada viņš šo uzbrukumu un noslēdz viņš šo uzbrukumu ar metienu, bet metienu garām vārtiem. Netiek pie savu sestā vārtu gūmu. Atpakaļ Čuzulis Kovaļevskis. Kovaļevskis spridzināja savā spēlē par savu iepriekšējo komandu kuršiem. Jau pirms kāda laiciņa 29. oktobrī. Un vēl vienu mazākumu iztur Ulbroka. Un 5 minūtes tik paliek trešajā periodā. Un tad vēl jau vairāk pašiem. Tagad būs mazākums Rubens floorballistiem. Mirkš jau uzreiz. Nejautājot lieku reizi, neapalījot pie tiesneša. Saprotu, ko viņš ir izdarījis. Mirkšam spēle arī beigusies.
Paļevskis. Paļevskis atpakaļ šķēlam. Un šķēls! Piektos vārtus šovakar gūsta. Viens pats uztais rezultātu. Realizē lielo skaitlisko vairākumu Ulbroka. Šķiet, ka Paļevskim rezultīvu piespēlu. Bet kas par metienu, kas par spēku. Par savu vārtu gūmu nesanāks. Paļevskis piespēl šķēls, vēl viens metiens. Un vēl pussekundīte mums būs šajā mačā. Tas noslēgsies ar rezultātu 7-3 par labu Ulbrokai. Tikai viens vārds mēs redzējām trešajā periodā. Vārds spēlēt lielajā skaitliskajā vairākumā 5-3 formātā. Ulbroks komandāja un gala rezultāts 7-3.